Šodien viesojamies Dinsbergas klīnikā un uz sarunu esam aicinājuši ginekoloģi Mārtu Spoderevu Burjaku. Daktere Mārta Spodereva Burjaka ir daktere no jaunās paaudzes ginekoloģijas un izceļas ar labām komunikācijas prasmēm un zināšanām sieviešu ginekoloģijas aprūpē. Klīniski iegūtā pieredze un jaunu zināšanu apguve ir vērtības, kuras daktere padara par izcilu savas jomas speciālisti. Viena no visbiežākajām patoloģijām, ar kuru sievietes nāk pie ginekologa, ir neregulāras menstruācijas. Regulāras menstruācijas, jeb normālas menešreizes, ir no 21 līdz 35 dienām un asiņošanas ilgums no 2 līdz 7 dienām. Neregulārie cikli var būt tādu stāvokļu simptomus kā stress, hormonālas pārmaiņas, svara svārstības, bet varbūt arī kādas patoloģijas simptomus, piemēram, policistisko olnīcu sindroms, kura pamatā ir hormonāls disbalans. Sāpīgas menstruācijas savukārt var būt gan kā normas variants, gan arī kādas slimības izpausme, piemēram, endometrioze. Ar sāpīgām menstruācijām mēs ļoti veiksmīgi varam tikt galā ar pretsāpju medikamentiem, hormonālo terapiju, var lietot arī augvalsts preparātus un arī lielu lomu spēlē sievietes dzīvesveids, fiziskās aktivitātes un sabalansēts pareizais uzturs. Dzemdas mioma ir biežākais labdabīgais ginekoloģiskais audzējs. Dzemdas miomas mezgli sastāv no muskuļaudiem. Un atkarībā no miomas mezglu lokalizācijas sievietei var būt dažādi simptomi, piemēram, patoloģiska dzemdas asiņošana, jeb stipra asiņošana menstruāciju laikā vai asiņošana starp mēnešu reizēm. Var būt sāpes gan vēdera lejas daļā, gan arī mugurā. Var būt spiedoša sajūta vēderā. Miomas mezglis mēs parasti diagnosticējam ultrasonogrāfijas laikā. Ir vērts pateikt, ka mioma var arī nerādīt nekādas sūdzības, un ja mioma ir asimptomātiska un maza, mēs parasti viņu novērojam. Bet ja mioma rāda sūdzības, vai ir lieli mezgli vai atri augoši mezgli, tas nozīmē, ka mioma ir jāārstē. Ārstēšanas taktikas ir dažādas, sākot ar medikamentozo terapiju un beidzot ar ķirurgisko ārstēšanu. Kādi tad ir tie makts un bulvas veidojumi? Makts un bulvas veidojumi var būt gan traucējoši, gan bīstami. Makstī un bulvā mēs varam novērot polipus, cistas, fibromas, jeb caistaudu veidojumus, lipomas, jeb taukaudu veidojumus. Parasti šie veidojumi ir labdabīgi. Ja sieviete dzimuma orgānu apvidū atrod sev kaut kādu neskaidru veidojumu, viņi obligāti jāgriežas pie ginekologa, lai daktars šo veidojumu izvērtē. Mūsu praksē, kā ginekologi, mēs bieži sastopamies ar tādiem veidojumiem, kā dzimuma orgānu kārpas, jeb kondilomas, ko var ātri, efektīvi noņemt ar CO2 lāzeri ar minimālu diskomfortu. Runājot par normālu makstu mikrofloru, reproduktīva vecuma sievietēm pārsvarā makstī atrodas pienskābās baktērijas, jeb laktobacili, kas ražo pienskābi un traucē sliktajām baktērijām vairoties. Makts mikroflora var mainīties, tie cēloņi ir dažādi, piemēram, hormonālas izmaiņas, infekcija, antibiotiku lietošanas. Ja sieviete jūt kaut kādu kaut minimālu diskomfortu dzimuma orgānu apvidū, vai viņi ir sūdzības par nepatīkamiem izdalījumiem no dzimuma ceļiem, tad viņi obligāti jāiet pie ginekologa, lai konsultācijas laikā varētu izvērtēt situāciju vajadzības gadījumā, paņemt analīzes un nozīmēt atbilstošu terapiju. Makts sausums ir viena no biežākajām sūdzībām sievietēm menopauzē. Lai uzlabotu sievietes dzīves kvalitāti, mēs varam izmantot lokālos hormonālos līdzekļus, mitrinošus līdzekļus, kā arī varam pielietot CO2 lāzeri vai injekcijas makts gliotādes atjaunošanai. Ik vienai sievietei reizi gadā ir jāapmeklē ginekologs, lai parūpētos par savu veselību.